Kas patiesībā ir Formula 1 testi un kāpēc tie ir vitāli svarīgi? Straujiem soļiem piezogas pavasaris. Dabas draugiem par pirmajiem vēstnešiem kalpos sniegpulkstenīši. Mūzikas cienītājiem tā ir Eirovīzijas dalībnieka atlase. Autosporta mīļotāji siltās sezonas tošanos izbauda ar patīkamu motoru dūkoņu no Formula 1 testu galvaspilsētas Barcelonas. Šī ir pirmā iespēja novērtēt potenciālos spēku samērus un uzsākt karstas debates ar citiem līdzjutējiem par to, kurš braucējs gada laikā izdzers visvairāk šampanieša. Futbolisti, hokejisti un basketbolisti jebkurā brīdī var paņemt bumbu vai uzvilkt slides un doties pieslīpēt savas prasmes. Ar Formulu 1 nav tik vienkārši. Pirmkārt, ekipējumu un formulas sagatavošana ir krietni sarežģītāka un prasa vairāk laika par futbola buču uzvilkšanu. Turklāt papildus tam trases nodrošināšana testu veikšanai ir krietni dārgāks prieks par ledus īri jaunajiem hokejistiem. Laikos, kad zāle bija zaļāka un motori skaļāki, testpilotiem bija ievērojama lielāka loma. Dažas komandas dienu no dienas riņķoja, līdz bija izmēģinājušas visas iespējamās detaļu un regulējumu kombinācijas. Ferrari atradās īpaši labā pozīcijā. Kamēr citi savā piemājas dārziņā audzē zemenes un tulpes, Enzo Ferrari bija parūpējies par Fiorano testu trasi. Tā spēlēja lielu lomu Schumachera ēras panākumos, jo dažkārt Eiropas posmos trase tika izmantota pat sacīkšu nedēļas nogalēs. Šie laiki ir aiz muguras un tagad testu stundas ir stingri ierobežotas. Katrs kārtīgs latvietis noteikti kaut reiz ir aizdomājies, vai komandām nav bijusi vēlme šmaukties un uzrīkot privātu testu sesiju, kamēr čempionāta organizātori neskatās. Realitāte ir vairāk faktori, kas liedz šādus nedarbus. Trases darbinieku, mediķu un drošības personāla nodrošināšana ir ne tikai pamatīgs loģistikas izaicinājums, bet arī nopietni sit pa kabatu jau tā ierobežotajam komandu budžetam. Pie tam tie, kas ir bijuši uz F1 sacīkstēm, lieliski apzinās, ka atšķirībā no TV pārraides skaņu reālajā dzīvē nogriezt klusāku nav iespējams un līdz ar to mašīnu traukšanos trasē dzirdēs arī blakus ciemā. Pie tam mūsdienās detaļas tiek rūpīgi uzskaitītas un Pirelli riepas tiek izsniegtas gluži kā ēdiena taloni padomi laikos. Sarunāšana pa blatu ar čomiem no rūpnīcas gan neies cauri. Līdz ar to visi pirmsezonas testi notiek centralizēti. Komandas ir apbruņojušās ar datu kaudzēm no simulātora, vējtuneļa un aprēķiniem, tomēr sacīksts notiek uz asfalta, nevis datoru ekrānos un diagramās. Lai ko uzrādītu simulācijas, šis ir patiesības mirklis. It īpaši pirmajās dienās bieži redzamie aerodinamiskie režģi, kas pievienoti mašīnām gaisa plūsmu mērīšanai. Izmaiņas tehniskajos noteikumos šogad padarījusi vajadzību pēc šādiem datiem īpaši nozīmīgu. Rezultāti nevienmēr atspoguļo reālo situāciju, bet ja braucējs sejā dienas beigās ir redzams smaids, tas nozīmē tikai vienu – mašīna ir izdevusies. Protams, nevajag pārsteigties ar secinājumiem par McLaren, jo Daniels Ricciardo un Lando Norris smaida visu laiku. Skatītājiem testi ir pirmā iespēja novērtēt jaunos modeļus dzīvē to dabīgajā vidē. Un kā jau modeļiem pienāks apģērbi šai modes skatē mēdz mainīties. Red Bull komanda pēdējo gadu laikā vairāk kārt ietinusies raibā kamzolītī rūpīgi slēpjot dažādu formu izliekumu, savu īsto parādu stērpu demonstrējot tikai uz sarkanā paklāja sezonas pirmajā posmā. Šogad Alfa Romeo prezentācija notiks tikai pēc pirmā testu cikla, tādēļ sagaidāms, ka Bottasa un Zhou formulas būs ietītas pagaidu kamuflāžas halātiņā. Šie krāsojumi galvenokārt paredzēti, lai maskētu mašīnas patiesās formas un neļautu konkurentiem pamanīt risinājumus, kuros noteikumu interpretēšana var rezultēties protestos. Visi lieliski apzinās, ka punkti tiek piešķirti ātrākajām, nevis estētiskākajām formulām, tādēļ mazās vienības mēdz izmantot situāciju savā labā, abruņojušās ar mīkstākās sastāvu riepām, tukšām degvielas bākām un ļoti agresīviem regulējumiem, tās mēdz rotaļāties ar konkurentiem, uzrādot netipiski labus aprilaikus, šādā veidā piesaistot potenciālo sponsoru uzmanību. Vai atceries, kā noslēdzās testi pirms gada?
Jā, Verstapens bija ātrākais, taču viņa tuvākais sekotājs bija debitants Yuki Tsunoda no Alfa Tauri komandas. Maksa sezonas galvenais konkurents Lewis Hamiltons pēdējā dienā palika tikai piektais starp Kimi Raikkonen un Georgeu Russellu. Katra komanda testos vienlaicīgi var izmantot tikai vienu formulu. Šogad testiem paredzētas 6 dienas – 3 Barcelonā un 3 Bahreinā īsi pirms atklāšanas posma. Tehniskas ķibeles ir neizbēgamas, tomēr pie tik īsa laika trasē katrai stundai ir nozīme. Tādēļ palikšana trases malā testos var izrādīties vēl sāpīgākā izstāšanās sacīkstēs. Tradicionāli komandas izvēlas pirmo stundu veltīt instalācijas apļiem un pamazām attīstīt arvien vairāk jaudas, lai labāk izjustu savu lolojumu un neriskētu ar palikšanu malā uzreiz pēc brokastīm. Pēdējās minūtes pirms pusdienu pārtraukuma vai pievakara ir laiks, kad visbiežāk braucējs saskars ar problēmām, jo tad mehāniķiem ir pietiekami daudz laika, lai novērstu visus radušos defektus. Testiem izvēlētās lokācijas parasti saistās ar siltu un saulainu laiku, tomēr Barcelonā jābūt gataviem uz visu. Tā piemēram 2018. Gadā vesela testu diena tika zaudēta, jo temperatūras stabiņš pietuvojās nullei un ar sniegu klātā trase bija piemērotāka slēpošanas sacensībām. Visu vajadzīgo informāciju par teksta tiešraidēm un jaunumiem no Katalonijas piedāvājam F1 LV mājaslapā un teksta tiešraidēs no 23. Līdz 25. Februārim. Pēc tam komandas dosies atpakaļ uz savām rūpnīcām, salīdzinās pierakstu blociņa piezīmes ar trasē redzēto un kaujinieciskā noskaņojumā dosies uz otrajiem testiem – Sakirs trasē – no 11. Līdz 13. Martam. Ja vēlies testus vērot savām acīm, bet saulainā Bahreina ir par tālu, tad otro ciklu F1 TV un Viaplay abonamenti varēs baudīt arī mājās, sēžot uz dīvāna.